Kīva ir starptautiska profilakses programma vienaudžu pārdarījumu izplatības mazināšanai, kas veiksmīgi tiek īstenot vairāk nekā 20 valstīs. Latvijā ir vairākas programmas bulinga mazināšanai, tomēr līdz šim atbalsts skolēniem ir bijis fragmentārs un sadrumsalots, tādēļ tagad tiks ieviesti jau minētā starptautiskā programma. Par tematu uz sarunu mums pievienojas Valsts kancelējas pārresoru koordinācijas departamenta konsultante un agrīnās preventīvās atbalsta sistēmas bērniem darba grupas vadītāja Sigita Sniķere un uzvedība LV vadītāja, Latvijas autisma apvienības vadītāja Līga Bērziņa. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sigita, varbūt sāksim ar jums, paturpinot par šo starptautisko programmu. Nu, ko tā sevi ietver un kāds tad ir tas plāns tā ieviešanai Latvijā? Jā, programma ir izstrādāta jau pirms pāris gadiem, kopš 2006. Gadu, un regulāri arī pilnveidota. Un, kā liecina pētījumi, tā ļoti labi un efektīvi samazina pāridarījumu bulinga izplatību skolās. Somijā, kur programma jau bija īstenot vairāk kā 8 gadus, šie rādītāji samazinājās vairāk kā uz pusi. Un, programma ir trīs daļas. Pirmā daļa ir šī te universālā profilakses sadaļa, kas faktiski, ar kuru tiek mācīti izglītoti gan skolā, gan vecāki, pedagogi par to, kas ir bulings, kas ir šeit pāridarījumi, kā to atpazīt, kā ar šo situāciju vispār risināt, kā novērst pāridarījumus skolānu vidu. Ir dažādi izglītojošie materiāli, interaktīvas spēles, nodarbības, klases stundās un tā tālāk. Arī ar šo te programmu vairāk tiek palīdzēts arī skolām organizēt starpbrīžus, lai tie būtu struktūrētāki un vairāk iesaistot arī pašus skolēnus, šajā te starpbrīžu organizēšanā ar pienākumiem atbildībām lomām. Otrā sadaļa ir intervence, un skolās tiek organizētas veidotas tādas kā KIVS komandas, kas risinā situācijas tad, kad bulings ir noticis un strādā kopā gan ar šo te pārdarītāju veicēju, gan ar cietušo bērnu. Neiesaistot vecākus gan. Un trešā sadaļā, kas ir monitoringa sistēma, kas sako līdzi tam, kā situācija skolās mainās no gadu uz gadu un kādi ir šie te rezultāti. Līga, ieskicējot varbūt to situāciju, kāda šobrīd tā Latvijā ir ar šo problēmu, vai pirmkārt, vai mums vispār par to ir statistika un attiecībā vai ir vai nav, ko tad rāda tā reālā dzīve? Statistika ir, bet statistikai nevajag uzticēties, jo tāpēc, ka tas, ko mēs novērojam, ka ļoti bieži pašas skolas slēpj bulingu, ļoti bieži skolas neuztver to pietiekami nopietni, ja, ka, piemēram, saka, mēs visi taugām, ja, un attiecīgi mēs par vardarbību uzzinām par vēlu jau tajā brīdī, tad, kad jau ir, piemēram, pašnāvības mēģinājumi skolā vai ir jau kaut kādi ļoti nopietni konflikti, un tad jau mēs dzēšam ugunsgrēku. Tad varētu būt, ka ļoti liela tā aizbraga neredzamā daļa patiesībā ar skolās. Tieši tā, tieši tā. Kadēļ skolas izvēlās slēpt un kas tad ir tas, ko teiksim, viņi paši var atrisināt un ko tad viņi grib paslēpt? Tas, kādi mani novērojumi ir, ka ļoti bieži mēs redzam, ka ir gudri bērni, kas atpazīst bulingu, ir gudri pedagogi, ir gudra skolas vadība, bet ļoti reti tas ir vienā skolā un vienā situācijā. Un tas, kas ļoti pietrūks sistemātiskas izglītošanas par to, ka arī ignorēšana, arī par to, ka mēs izvēlamies kādu bērnu neņemt komandā, par to, ka paņirgāties par kādu, kurš ir varbūt tievāks, rasnāks, ātrāks, lēnāks, tā nav jautrība, tā jau arī ir vardarbība, un tas jau ir bulings. Jā. Es zinu, ļoti bieži arī teiksim, skolās sapulcēs par šo tēmu runājot, ir tā, ka pedagogi arī saka, teorētiski bērni visu zina, ja jūs viņiem iedotu testu, kur jāizpilda, kā ir labi rīkoties, kā ir slikti, viņiem zināšanas ir lieliskas, bet, diemžēl, tā prakse ir absolūti neatbilstoša šīm te zināšanām. Vai šī programma kaut kā varētu mainīt tieši to praksi un kas ir varbūt tās indikācijas, kas liecina, ka šis tiešām ir kaut kas to situāciju varētu vērst par labu. Jā, vajadzētu būt, ka programma šo spēja risināt un faktiski strādā arī uz to, lai skolēni bērni spētu pieņemt arī citādo. Arī tādu bērnu, kas varbūt atšķirās no citiem, kaut kādu arī spēju ziņā vai kā. Jo pētījumi rāda, ka tie skolēni, kuriem ir šīs speciālās vajadzības, viņi biežāk ir pakļauti bulinga riskam. Līga, saprot, jums ir bijis pieredze ar šo KIVS programmu. Vai jums ir tā pārliecība arī, ka šī programma var
mainīt situāciju? Jā, es ticu Kivai. Nu, es esmu redzējis, kā viņa strādā Somijā. Un tas, kas ir, uz ko mēs liekam ļoti lielu cerību, ka šī programma tiešām tiek iekļauta skolas dzīvē, jau no pirmās klases līdz pēdējai klasei. Un ka tas nav, ka atnāk kāds lektors, izklēdē bērnus 40 minūtes un aiziet prom, ka šajā brīdī mēs strādājam ar bērniem, pedagogiem, visiem skolas darbiniekiem, skolas vadību no pirmās dienas, no pirmā incidenta, no spējas atpazīt pirmos signālus, jau līdz tādiem nopietnām situācijām. Un tas vairs nav kampaņveidīgi, un tas ir svarīgākais. Mhm. Sakiet, vai šī programma tā skars pilnīgi visas skolas, vai tur būs kaut kāda izlase, respektīvi, cik visaptveroši tas Latvijā ienāks? Šobrīd programma tiek adaptēta ieviešanai Latvijā, tad mēs strādājam pie sagatavošanas, materiālu un pielāgošanas. Pirmais gads visticamākais būs tāds, tā teikt, pilota gads, kad mēs nelielākā skolu skaitā testēsim, kā programma strādā, pielāgosim šos te algoritmus, sadarbību algoritmus ar skolām un tā tālāk. Bet tālāk jau tad ir plānots pakāpeniski šo te skolu skaitu kas ir iesaistījušies Kivas programmā palielināt, arī ņemot vērā gan skolu atsaucību, izglītības pārvalžu interesi par programmu. Bet jādomā, ka interese būs, un jo šī problēma tiešām skolās pastāv. Jā, un šis testa režīms, kurās skolās, kuros reģionos tiks īstenot? Pilota projekts arī tiks īstenots nākamā mācību gada laikā, aptverot visus Latvijas reģionus un gan dažāda lieluma pilsētas un skolas. Tā kā, iespējams, skolas varēs pašas pieteikties, ja kaut kāda atlase būs. Jā, tiks veidota šī skolu atlase, to nodrošina Rīgas Tradiņu universitātes Savienības veselības institūts, tik skolas uzrunātas jau tagad pavasarī, aprīļa mēnesī, dalībai programmā. Mhm. Jā, Ligi, jūs jau minējāt šo argumentu, kas it kā bieži izskan par to, ka mēs visi tā augām un bieži vien vēl saka, un par normāliem cilvēkiem izaugām. Atgādiniet varbūt un vēlreiz uzsveriet, kādas sekas patiesībā šie pāri darījumi skolās un tas bulings var atstāt uz skolēna, nezinu, dzīvi jau gan tajā esošajā vidē, kur viņš ir, gan pēc tam iespējams visas dzīves laikā. Protams, mēs esam redzējuši cilvēkus, kuri arī saka, ka viņi ir izauguši un tagad viņi, kā saka, tā rūdījās tērauds, bet mēs neredzam tos cilvēkus, kas nespēja uzsākt darbu, viņi nespēja izveidot veselīgas attiecības tikai tāpēc, ka vienkārši viņi ir cietuši no vardarbības. Jā. Tā kā līdz ar to bieži vien tā ir tāda vardarbības glorifikācija. Un arī mēs zinām, Latvijā ir ārkārtīgi augsta vardarbības situācija arī darba vidēs, arī starp citu tā paša pedagogu vidū. Un ļoti bieži tos uzvedības modeļus, ko bērni iemācās skolā, viņi normalizē un viņi pārņem un viņi turpina īstenot darba vietā. Un tas nozīmē, ka arī ģimenes starp citu, un tas nozīmē, ka faktiski mēs nevaram atrisināt šo problēmu sabiedrībā. Mēs redzam, ka autovadītāji ir agresīvi, ja veikalā pret mums izturās agresīvi, darbā uz mums kliedz, un kaut kur ir jāsāk. Un skolas un bērni vienmēr ir vislabākā un visvērtīgākā vieta, kur arī sākt. Tad šīs programmas, teiksim, tie pirmie rezultāti varētu būt redzami pēc gada pusotra apmēram, ja? Jā, noteikti jāskatās ilgākā termiņā, kā tie rezultāti arī uzlabojas, bet pirmie noteikti jau būs redzami jau pēc gada. Jā, un tieši tā, kā jūs teicāt, ar kaut ko ir jāsāk. Liels paldies! Paldies, kā paldies par sarunu šorīt. Paldies! Līga Bērziņa, Latvijas autismu apvienības vadītāja un arī Sigita Sniķere no Valsts kancelē šorīt pie mums arī.